Šodien mājās tiek gaidīti pasaules čempioni ratiņkērlingā Poļina Rožkova un Agris Lasmans. Jā, Agris Lasmans ielidoja Rīgā pirms aptuveni 2 stundām, bet viņa pārniece Poļina Rožkova ieradīsies vēlāk. Pāris izcīnīja Latvijas vēsturē pirmo medaļu kādā no kērlinga disciplīnām. Un pateicoties šai uzvarai, arī izcīnīt vērtīgi punkti atlasē 2026. Gada ziemas paralimpiskajām spēlēm Milānā un Cortinā.